mēs no rīta cilvēki, kas esam un strādājam, mēs saprotam, ka 5 sekundēs var izdarīt ļoti daudz. Un par neapmierinātību jūs runājāt, kad mediķu vidū un starpā ir visai liela. Es pieļauju, ka arī daudziem neapmierinātība būs laikapstākļu ziņā. Kāds jo ziemas zābaki šonedēļ būs jānomaina iespējams uz gumijas zābakiem. Jo jau tuvākajā diennaktī Latvijas čērsos plaša nokrišņu zona, ieplūdīs siltāks gaiss un uzsnigušais sniegs kusīs. Un daudz viet veidosies ļoti, ļoti liels peļķis. Bet vēl par to, kāda diena ir gaidāma šī diena un kāds ir šis rīts. Tad šorīt Latvijā neliels mākoņu daudzums nokrišņu nav. Un gaisa temperatūra valsts lielākajā daļā svārstās no -3 līdz -6 grādiem vietām Vidzemes augstienē līdz -9 grādiem. Nedaudz siltāks rīts Vidzemes piekrastē, kur gaisa temperatūra šobrīd -1, -3. Nokrišņu nav, braukšanas apstākļi valsts lielākajā daļā uz valsts galvenajiem autoceļiem ir apmierinoši. Atsevišķi ceļa posmi Kurzemes vidienē un daudz viet Vidzemē braukšanas apstākļi šobrīd ir apgrūtināti. Tur uz autoceļiem veidojas apledojums. Bet, protams, sliktāka situācija ir Vidzemē un Latgalē uz vietējas nozīmes ceļiem, tāpat arī uz reģionālajiem ceļiem. Tie joprojām vietām ir aizputināti un grūti izbraucami. Par laikapstākļiem dienā, tad dienas pirmajā pusē vēl starp mākoņiem uzspīdēs saule, bet dienas gaitā mākoņu daudzums palielināsies. Un pēcpusdienā un vakarpusē Latvijas čērsos plaša nokrišņu zona. Sākotnēji ir gaidāms sniegs, vēlāk sniegs pāries slapjā sniegā un pēc tam jau ir gaidāms arī lietus līdz ar to. Dienas otrajā pusē un vakarpusē daudz vietu uz autoceļiem veidosies apledojums, strauji kusīs sniegs un veidosies liels peļķis.